Čau, esam atpakaļ ar jaunu UFC apskatu, šoreiz par UFC 259. Esmu Toms, ar mani šoreiz studijā ir... Juris, esam Juris. UFC sekoja, lai jūs zinātu, 11 gadus, kopš John Jones kļuva par čempionu. Lieliski, tad ķeramies klāt, varbūt sākumā ne gluži UFC 259, bet dažām tādām interesantām ziņām, kas nesen kā tieši parādījās. Pirmās bija tas, kad ir pārtraukuši sadarbību ar tādiem zināmiem leģendāriem cīkstoņiem kā Junior Dos Santos un Alistair Overeem. Abi tad pietiekami ilgi un daudz ir cīnījušies par tituliem. Viens pat arī ir bijis čempions. Tā kā, diemžēl ir laiks pienācis. Tā notiek laikam visur sportos. Bet, nu jā. Nevēl ir teiciens, vecums nenāk viens. Un, nu, būsim reāli. Pareizi Toms arī man teica iepriekš, ka nu, viņu labākie gadi ir aizvadīti. Overeems bija nenormāls cīkstonis gan Pride'ā, gan K1. Pareizi pieminēja, ka Juniors bija arī čempions un lieka piebilst, ka Overeems tikko cieta ļoti smagu zaudējumu. Tā kā es domāju, varbūt tas pat ir labākais scenārijs. Un varbūt... Jā, nu, Overeems diezgan daudz gribējis ir tātad kļūt par UFC čempionu. Diemžēl viņam nesanāca, bet nu, man liekas, ka viņš vairāk atcerēšos noteikti kā tādu Pride cīkstoni, kur tajās lielajās arēnās tur, jā, tas man viņš vairāk kā paliks atmiņā. Labi, tad tas arī bija noteikti tāds neliels atskats uz šiem zināmajiem cīkstoņiem. Ķeramies klāt 259, visu laiku tas divnieks pazūd. Jā. Nu, es uzreiz, ko gribu pieminēt, ir divi ļoti svarīgi fakti. Pirmais UFC Apex ir slavens ar to, ka oktagāna izmērs ir mazāks. Tad respektīvi diametrā 7,62 metri. Ko tas nozīmē? Ir lielāks cīņu spars, ir daudz aktīvāks cīņas, līdz ar to organizatoriem ir vieglāk paredzēt cīņu laiku, jo reāli cīņas būs īsāks. Un otrs, ko es uzreiz gribu pieminēt, dāmas un kungi, kaislīgākie UFC fani, kad jūs atceraties pēdējo reizi, ka Dominiks Krūs ir cīnījies prelimos, tik labs ir šis cīņšovs? Jā, nu, kopumā 15 cīņas, redzēs, vai visas izturēs svēršanos, vai kāda vēl neatcelsies, teiksim tā. Cerams, ka neatcelsies, jo, nu, visas tur lielākā daļa ir diezgan interesanti savā starpā. Tad, kā jau teica, tad Dominiks Krūs ir prelimos, Josefs Benavides, tur vēl pāris interesanti cīkstoņi, kur ir bijuši arī maincardos. Nu, redzēsim. Kā tev liekas, kā ies tieši Benavidesam un Krūzam? Jā, nu, par Benavidesu izcils prospekts bija vairāk kārt ir cīnījies par titulu, savas iespējas, lai cik skumi būtu atzīt lielākoties ir izblamējies un atceraties ļoti labi, kad pēdējās divas cīņas viņš ļoti smagi zaudēja un nu, viņam stāsies šobrīd pretī ļoti, ļoti labs pretinieks, Askars Askarovs. Viņam ir tikai viens zaudējums, kas pat īsti nav zaudējums, tas ir neizšķirts. Un, nu, Josefs teica intervijās pāris, kad viņš pēc šiem zaudējumiem meklēja to savu kāpēc. Kāpēc viņš ir atgriezies sportā, kāpēc viņš to dara, vai viņam vēl ir tas pulvers iekšā. Un, nu, es vairāk sliecos to, ka viņš tomēr piedzīvos trešo zaudējumu un iespējams viņam būs jāpakarina cimdi uz nagliņas. Nu, es domāju, ka tā motivācija noteikti, kā arī citiem cīkstoņiem, ir tā nauda. Protams, jā. Tā noteikti nenāk par sliktu, bet nu, redzēsim. Es domāju, ka viņam ir bijis laiks pārdomām, tā teikt, rīčārģot baterijas. Vai tas nāks par labu vai par sliktu, to mēs redzēsim, jo, nu, kā jau tu teici, Askarovs ir jā, diezgan labs pretinieks, bīstams, pagaidām nav īsti tā kā saskāries ar zaudējumiem, arī UFC, nu, diezgan pagaidām, nu, negribētu teikt, ka super pārliecinoši, jo tās cīņas viņam beigušās ar decisioniem, tiesnešu lēmumiem, bet... Nu, redzēsim. Es domāju, ka jā, Askarovs uzvarēs šajā cīņā. Un par Dominiku Krūzu runājot, nu, arī divi zaudējumi.
Pēdējais, viņuprāt, diezgan strīdīgs. Viņš tur pat tiesnesi vainoja, kad tiesnesi esot smaržojies pēc alkohola un cigaretēm. Jā. Un tāds gadījums. Viņš vēl pat tagad uzprasīja tā kā speciāli, kad nekādā gadījumā šo tiesnesi neizmantot. Jā, un kas ir fakts, ko es nezināju, viņš šajā intervijā tikai pateica, ka parasti cīkstoņiem pirms cīņas aizkulisēs izstāst tos noteikumus, lai nav pārpratumu. Viņš teica, ka likās, ka pats tiesnesis neskatās acīs, nenodibina to kontaktu un ka neesot pārzinājis tos noteikums, un tad, kad viņš ir pārprasījis, tad neesot bijis tā pārliecība, tāpēc viņam tas ir... ļoti dīvaini, jo ņemot vērā, ka tas tiesnesis Keits Petersons, viņš diezgan zināms, profesionāls čalis, nekad īsti tā kā nav bijuši, man liekas, ka viņam tādas ļoti controversial lietas. Kas zina, varbūt kaut kas dzīvē gadījies, un kaut kā viņam tur slikta diena bijusi vai kas, bet katrā ziņā, jā, Dominiks Krūs cīnīsies pret Casey Kenny. Krūs gan, cik viņš pēdējā laikā nav bijis baigi aktīvs cīkstons. Iepriekš, teiksim, pagājušajā gadā viņš zaudēja Sehudo, pirms tam viņš iepriekšējo cīņu tur pirms 4 gadiem aizvadījis. Jā, viņš zaudēja Kodijam Garbrantam, un tur viņš atzina, jā, viņš vinnēja no 5 raundiem 2, un atceramies, Kodijs Garbrants vienkārši, tā bija perfekta performance. Viņš tur pat sāka jau izrādīties ar deju paņēmieniem, un to Dominiks atzina, ka viņš sakāva zaudu, tas viņam palīdzēja tā kā sagatavoties, motivēties nākamajiem cīņām. Un par Kenny runājot, arī divu citu organizāciju čempions. Tagad pandēmijas laikā aizvadījis, ja nemaldos, 4 cīņas diezgan īsā laika periodā, bet viņš ir zaudējis Aljamai Sterlinga komandas biedram. Jā, Merabam Dvalašvili, kas ir īstenībā diezgan ok, cīkstons. Man liekas, ka viņi tur arī baigi mēģina pušot savā ziņā uz tā teikt, pašu galvgali, redzēs, vai tas sanāks, bet Kenijs, es domāju, ja mēs runājam par Kenny, tad viņš 2020. Gadā 4 cīņas aizvadījis, tas ir diezgan aktīvi, 2019. 3. Jā, tas priekš cīkstoņiem, diezgan daudz ir. Par šo cīņu man būtu jālēm, es teikšu tā, mēs visi zinām, cik Dominiks bija dominants, tāpēc viņa nicknames saucamais ir dominators. Ja viņam būs pietiekami liela motivācija, es domāju, ka viņam vajadzētu uzvarēt šo cīņu, bet Kenijs ir ļoti, ļoti labs pretinieks. Un kā jau mēs apminējām, kad divu citu organizāciju čempions, nevelti, tāpēc tā būs spraiga cīņa, bet kas man patīk, ko Dominiks Krūs teica, ka viņš pat neapvainojas par to, ka viņš ir prelimos, jo viņaprāt šī cīņa, kas ir pēdējā prelimos, iespējams tiks vērot vairāk nekā pats Menkars, tāds ir viņa faktors, tāpēc, ka ne visi ir gatavi maksāt pay-per-view. Tā kā viņš neapvainojas par šo faktu. Es domāju, ka tā ir tikai viņa tāda teorija. Jā, pēdējā laikā tie izteicieni viņam nāk diezgan bēdīgi ārā, tāpat kā Paulo Košta par Adesaņas pēdējo cīņu. Jā, protams. Dominikam Krūzam, es domāju, viņam ir diezgan laba karjera priekšā komentēšanā, tāpat kā viņš to līdz šim pagaidām ir arī darījis. Redzēs, vai pret Kenny sanāks uzvarēt. Es domāju, ka viņam ir visas iespējas. Viņš noteikti tomēr augsts līmeņa cīkstons. Es domāju, ka Kenny, teiksim, salīdzinoši ar viņu, nav pret tik labiem cīkstoņiem iepriekš aizvadījis savas cīņas. Tā kā, redzēs, jo pirmkārt arī tas, ka Dominiks Krūs, viņš ir tāds ļoti netipisks cīkstons ar savām kustībām tieši, kā viņš tātad nāk tuvāk un ietur distanci. Daudziem cīkstoņiem tā varētu būt liela problēma tieši. Redzēs, kā Kenijs ar to tiks galā. Kenijs ir favorīts, teiksim, koeficients ziņā. Tieši gribēju prasīt. 1,72 pret 2,10. Tā kā Krūs neliels underdogs. Nav bieži bijis viņam savā karjerā tā. Ir bijis, bet nav bieži. Tā kā, redzēs, kā ies. Es domāju, katrā ziņā, kad manā izpratnē ir tāda 50-50 cīņa. Vairāk gan noslēdzos uz to, ka jaunākais pretinieks gūs uzvaru, bet nebūtu galīgi pārsteigts, ja Dominiks Krūs izvilks tādu
slepeno kārti laukā. Jā. Nu, tā arī varam darīt. Tad šobrīd sanāk viens-viens. Es teikšu, ka Dominiks tomēr paņems, pierādīs, ka nevelti viņš ir bijis čempions ilgstoši tieši UFC. Bet, nu, tev ir labi argumenti, tā kā skatīsimies, ko rādīs svētdienas rīts. Jep, ķeramies klāt main kārdam. Pirmā cīņa būs Tiago Santos pret Aleksandru Rakiču. Uzreiz pateikšu, koeficients ir 2.30 uz Tiago Santos un 1.60 uz Aleksandru Rakiču. Kādas tavas domas par šo cīņu? Pirmkārt, es teikšu, tā būs ļoti laba cīņa. Es parādzu, ka būs asiņas. Un es gribētu domāt, ka cīņa neizvilks līdz tiesnešu lēmumam. Bet ņemot vērā Aleksandra iepriekšējās cīņas UFC, neskaitot viņa slaveno nakautu, es tomēr teikšu, ka ja cīņa būs līdz tiesnešu lēmumam, viņš ir pārāks, viņš varētu vinnēt. Un piemiņas vērts ir tas, ka Tiago atgriež pēc diviem zaudējiem, plus vēl viņam bija kāju operācijas, pēc kurām ir parasti diezgan grūti atkopties, ko mēs redzējām, kas notika ar Toniju Fergusonu. Arī atgriezās pēc kāju operācijas un piecieta ļoti smagu zaudējumu. Apzinoties Tiago agresivitāti, es teikšu, ka viņam ir iespēja vinnēt, bet ja man tomēr būtu jāsaka tādu pēdējo manu variantu par to, kurš uzvarēs, es tomēr teikšu, ka Rakičs varētu uzvarēt, jo viņš viņu mēģina arī bīdīt kā jauno prospektu. Tā kā noteikti, jā. Es domāju, ka viņam ir iespējas uzvarēt. Un lieku piebilst īstenībā, ka viņam ir tikai viens zaudējums UFC, par kuru arī lielākoties, pat bija lasīju rakstu, ka 5 no 6 medijiem atzina, ka viņš uzvarēja cīņu pret Volkanu Ozdemiru. Jā, nu tas bija split decisions, tā kā ļoti to cīņa, tur varēja uz gan vienu, gan otru pusi aiziet. Es ko gribēju teikt, kad, nu, manuprāt, kā jau tu pieminēji par Santošu tā traumu, nu, tā bija pēc tās cīņas ar John Jonesu, viņam tur, man liekas, kad kādas viens saites viņš tur varēja saraut, tas arī viņam tur viss tur notika, un nu, viņam 37 gadi līdz ar to, nu, tā kā nav tas vecums vairs, ka tik ātri atjaunojās. Labi, viņš tur kaut kādu vairāk nekā gadu, ja nemaldos, izlaida, lai sadziedātu šīs traumas. Un, nu, tā kā atgriezās cīņā, nu, pret Gloveru viņš, nu, neizskatījās tik labi, teiksim. Jā, jā, jā. Jo tiešām pret John Jonesu es pilnīgi piekrītu, bija split decision, tur vispār bez variantiem bija ļoti, pat teikšu, strīdīga cīņa, un jāpatur prātā, ka viņš, nu, saites tiešām ļoti ātri pazaudēja un tāpat tik līdz tiesnešu lēmumam. Bet tā, kā viņš iztiesa pret Gloveru, tik šeit arī liekas, ka, nu, pilnīgi cits cīkstonis. Nu, tas ir tas, ka cilvēks atgriež pēc traumām, un, nu, nav vairs tas pulvers, kas bija pirms tam. Jā, nu, man likās, ka viņam ir kaut kā tur tas tā atjaunošanās ir pārāk ielgus vai kas, un viņš neizskatījās noteikti savā labākajā formā. Redzēsim, kā būs pret Rakiču. Nu, šī, es domāju, ka viņam ir, ja ne pēdējā, tad viena no noteikti pēdējām iespējām, lai uzvaras gadījumā cīnītos par titulu. Redzēs, kā ies. Es domāju, ka nu, tieši tīri šajā cīņā viņi, nu, manā izpratnē, viņi abi ir salīdzinoši diezgan līdzīgi cīkstoņi. Viņi īpaši nemēģina, teiksim, dabūt otru cīkstoni gar zemi, tātad aizvadīt cīņu parterī, vairāk gan tieši strikingā, abi ir, nu, ļoti arī aktīvi, daudz sitienus aizveic, kurš labāks, nu, es domāju, ka es piekritīšu koeficientiem šajā ziņā, kad Rakičam ir jābūt favorītam, un es domāju, ka arī viņš uzvarēs. Jā, nu, vajadzētu viņam uzvarēt, un viņam ir diezgan liela arī kickbox pieredze iepriekšēja, bet tomēr jāpiemin, ka Tiago ir pēdējais cilvēks, kas ir uzvarējis šī brīža čempionu šajā svara kategorijā, Blachoviču. Bet par to noteikti. Tas, jā, tā. Nu, jā, protams, ir visas iespējas arī Tiago uzvarēt. Viņš tomēr tāds diezgan, kā lai pasaka, angliski tough čalis. Jā. Viņš, man liekas, ir izbijis arī
Viņš armijā ir bijis, tāpēc viņam viņš ir tas toughness. Ne tikai armijā, bet tā kā tajās īpašo uzdevumu vienībās. Jā, jā. Tā kā tur jā, noteikti norūda līdz galam. Jā. Jo īstenībā, nu, ja mēs dziļāk skatāmies šajā cīņā, atcerieties, kā Tiago izgāja pret Jones, visi komentētāji teica, ka viņš izskatās tik ļoti mierīgs un pārliecināts. Un ja tāds Tiago ieradīsies, tad tā cīņa būs vienkārši izcila. Bet, nu, kā jau mēs teicām, vajadzētu ticēt koeficientiem, un ja man jāsaka, jā, tas pēdējais piks ir, tad es tomēr arī par Aleksandru palieku. Ok, paņemsim nelielu pauzi, jo mums ir jāizvēdina istaba, studija, un atgriezīsimies pēc neliela brīža. All right, lift off and the clock has started. Esam atpakaļ no mazās pauzītes, ķeramies klāt nākamajai cīņai. Tātad tā būs Islams Makhačovs pret Drew Dober, lightweight divīzija. Koeficienti uzreiz pateikšu ir 1.26 uz Islamu Makhačovu un 3.75 uz Drew Dober. Aiziet! Man īstenībā ir daudz ko teikt. Ko es gribētu uzreiz pieminēt? Nevienam nav noslēpums, ka Islams ir Habiba komandas biedrs, viņi ir kā brāļi. Un viņš ir nākamais saucamais hype trains, kuru uzreiz lightweight divīzijā grib likt. Kad, nu, viņš grib top pretiniekus tagad, jo viņam tas cīņas stils ir līdzīgs kā Habibam, bet viņam tas stand-up saucamais ir it kā labāks. Bet viņam pēdējās cīņas ir bijušas ar tiesnešu lēmumu, un viņš ir vienreiz piedzīvojis nakautu zaudējumu. Savukārt, Drew Dobers, viņa pretinieks, pēdējās trīs cīņas ir uzvarējis ar nakautiem. Tā kā es gribētu teikt, ja cīņa aizies līdz tiesnešu lēmumam, protams, Islams ir tehniskāks cīkstonis, viņš var krāt punktus, mest zemē, Drew, un nu, tādā veidā uzvarēt cīņu. Lai gan arī nebrīnos, ja nu, pēkšņi ar kādu giljotīnas paņēmienu varētu uzvarēt cīņu. Bet, ja jūs gribat nopelnīt naudu, es tomēr domāju, ka Drew Dobers šobrīd ir saņēmies, viņš ir uz ļoti skaistas uzvaras sērijas, visas ar nakautiem. Es domāju, ka viņš ļoti daudz pārsteigs, un es teikšu, ka Drew Dobers var pārsteigt ļoti daudz, un viņš var uzvarēt šo cīņu. Ok, nu, es pievienošos pie tā, kad Makhačovs, jā, nu viņš, manuprāt, viņš labu laiku tā kā ir cīnījies prelimos. Man liekas, ka es nu, nezinu, cik tā ir patiesība, bet viņu tur būtiski marinēja pret tādiem mazāk zināmiem pretiniekiem, kamēr viņa draugs, tā teikt, cīnījās par čempionu tituliem. Tīri tāpēc, lai nu, nebūtu savstarpējis match-ups, lai cilvēki nerunātu. Tagad Habibs ir, nu, tā kā vairs necīnās, tad viņi, protams, ir iedomājušies, ka Makhačovs būs, nu, tā kā, jā, tas viņu nākamā zvaigzne. Redzēsim, kā ies, protams, viņš ir beidzot ticis rankingos, kur pirms tam nebija, tad, jā, nu, viņam ir tāds mazais tāda problēmiņa, ka viņam ir tas viens zaudējums ar nokautu, kas nu, it kā rāda, ka varbūt viņu var nokautēt. Bet nu, šajā cīņā es domāju, ka kas man likās interesanti ir tas, ka ja skatās tīri pēc statistikas, tad nu, Drew Dobers neizceļās ar ļoti labu takedown defense. Tā kā viņam nāk pretī Makhačovs, kurš ir principā lightweight divīzijas līderis tieši takedown precizitātē, un viņš nu, ļoti daudz viņus mēģina tā kā veikt. Ja nemaldos, tad bija kaut kāda pārpa trīs cīņas, nu tā kā average 3.40 vai kaut kas tāds. Un, nu, es domāju, ka arī šajā cīņā, lai arī Dobers, nu, viņam ir, protams, tas nokaut iespēja, viņa, nu, kā jau, principā, jebkuram cīkstonim, bet, nu, viņam ir spēks dūrēs, teiksim tā, vai viņam sanāks pret Makhačovu, nu, es vairāk nosliecos to, ka Makhačovs nokontrolēs visu cīņu, vai tas būs pēc tiesneša lēmuma.
Ļoti iespējams, varbūt tas pat būs ātrāk ar kādu submission drīzāk. Jo, nu, es nedomāju, ka viņš nokautēs, teiksim, Doberu, bet ir visdrīzāk, ka pabeigs cīņu kaut kur uz zemes. Bet es arī būtu pārsteigts, ja viņš nokautētu, jo viņš pietiekami ilgi nav cīnījies. Viņam atcēlās cīņa pret Rafaela dos Anjos. Jā, turpat vairākas reizes viņam ir atcēlušās cīņas pēdējā laikā. Tas bija viņam tāds nu, nopietnākais izaicinājums. Un jā, nu pareizi tu pieminēji, Drew Doberam nav tā labākā takedown defense, bet nu, uz papīra, protams, Islams arī ir izcils gan stand-upā, gan uz zemes. Viņš māk kontrolē cīņu, un viņam ir tā dagestāniešu mentalitāte, kas ir jāpiemin. Viņi ir vienkārši citi cilvēki. Viņi ir radīti cīņu sportam. Bet, lai lietas saglabātu interesantāks, nu, es saku ar savu tādu loģisko domāšanu, es piekritīšu tev, tev ir ļoti labi argumenti, bet lai lietas palikt nedaudz interesantāks, es tomēr teiktu, ka tas ir cīņu sports, jeb kas var notikt. Protams. Tāpēc es, lai ir interesantāk, es teikšu, ka Drew Dobers var pārsteigt pasauli. Ok. Ķeramies tad nākamajai cīņai, kas būs viena no tātad trim cīņām par tituliem, kas šajā kartē ir kopumā. Un tā būs Peters Jans pret Aljamain Sterlingu. Koeficients tātad ir 1,83 uz Peteru Janu un 1,96 uz Aljamain Sterlingu, kas principā norāda, ka ļoti tuva cīņa varētu būt. Kā tev liekas? Es pilnīgi piekrītu, ka tā varētu būt tuva cīņa. Kas ir žēl nedaudz, bet tāpat laikā viss sakārtojas tā, lai laikam notiktu lietas tā, kā tam jānotiek, bet žēl, ka cīņa iepriekš atcēlās. Žēl man ir nedaudz Aljamain Sterlingu, jo iedomājies, ka tu esi morāli un fiziski gatavs jau iziet oktagonā un cīņa atceļās principā pēdējā brīdī. Un, kā viņš teica, pat īsti nebija pamatojuma, kas arī, protams, nu, nav tas labākais priekš sportista. Nu, skatoties uz Aljamain pēdējām performācijām, bet īpaši pašu pēdējo cīņu, tas bija izcili 40 vai 45 sekundes, tas bija vienkārši nereāli. Viņam deva iespēju, pateica, bez mums, ja jūs, viens no jums šo cīņu uzvar, nākamais ir par titulu. Un viņš vienkārši izdarīja visu, ko varēja pat labāk, man liekas. Peters Jans, ko es gribu pieminēt nedaudz paraklamējot mūsu pašu Edgaru Skrīveru. Peters Jans ir piedzīvojis tikai vienu zaudējumu pret Magomedovu, kam arī Edgars Skrīvers ir zaudējis, bet ļoti tuvās cīņās. Abas cīņas ir bijušas tuvas gan Petram Janam, gan Edgaram Skrīveram. Ņemot vērā Aljamaina cīņas stilu, protams, arī Peters Jans teica, nu, tā kā Aljamainam jau ir tikai viens tā kā, iznākums, viņš grib mest man zemē un mēģināt tā kā, pieveikt cīņu uz zemes. Bet te es gribētu salīdzināt pat nedaudz ar Habibu. Aljamais ir tas cīkstons, kurš tāpat kā Habibs, viņš jau neatkāpsies, kamēr tev arī dabūs zemē. Un viņam arī saucamā stāja ir palikusi krietni labāka pēc zaudējuma pret Moraes, kur viņš saucamā dēbu uztaisīja un paliks slavens ar to ar nakaut. Peters Jans uz papīra krietni labāks. Nu, es neiešu krietni labāks, bet viņš ir labāks. Daudz arī analītiķi saka, ka viņš ir labāks. Stand-ups viņam noteikti ir labāks. Viņam bija ļoti laba performance pret Uraja Feberu, bet es tomēr gribētu teikt, ka Aljamais var vinnēt šo cīņu. Jo, ja viņam ir tā mentalitāte, kāda viņam bija pēdējā cīņā, es domāju, ka viņš var vinnēt cīņu. Bet nu, es piekrītu, ka nu, 50-50 cīņu tur. Nu, man liekas, ka šī arī cīņa ir nu, tāda vis līdzīgākā, kur nav tik izteikti favorīta. Viens ir manā izpratnē Peters Jans, viņš ir ļoti agresīvs cīkstons, viņš ļoti agresīvi iet uz priekšu un mēģina pretiniekus nostādīt pret oktagonu tā kā sienu un tad ar kombinācijām viņus finišēt. Viņš daudz arī finišē viņus. Aljamains mazāk. Aljamains ir vairāk tieši, kā viņam arī tā iesauka ir anakonda. Tur, tad viņš mēģina tieši, kā izbijis wrestlers, dabūt kaut kādā brīdī cilvēkus gar zemi un tad ar submissioniem pabeigt cīņu. Nav tā, ka viņš ļoti agresīvi meklētu takedowns.
Bet, jo viņam patīk arī tā kā uz distanci. Viņam ir liels rīčs priekš divīzijas. Viņš ietur distanci, visādus kikus mēģina arī ar kājām sistur un tamlīdzīgi. Un tad kaut kādā brīdī mēģināt to cīņu novirzīt gar zemi un finišēt. Tā, man liekas, ir tieši viņa labākā iespēja pret Janu, jo nu, Jans, teiksim, nav ļoti slavens ar savu, tā teikt, cīņu parterī. Lai gan viņam nav arī ļoti tur, nu, teiksim, kā lai pasaka, slikts līmenis, teikt, par to pašu, kur viņam ir zaudējums, Magomedov, viņš pēc tam, pēc tam arī uzvarēja revanšā, veica tātad bišķi uzlabojums un guva uzvaru tur. Es domāju, ka arī, nu, šajā cīņā būs viss atkarīgs no tā, vai Aljamainam sanāks kaut kādā brīdī veiksmīgi submission mēģinājumi, kurus viņš pārvērtīs uzvarā. Jā, man laikam būtu līdzīgi. Vienīgais, ko es gribu pieminēt, divi interesanti fakti. Aljamain Sterlings ir arī slavens ar to, ka viņš pat stājā mēdz uzlīst no muguras kā mugursoma un dabūt cilvēks lejā. Tā ir arī liela iespēja, ja viņi ir pret saucamā oktagāna sienu. Kāpēc? Nē, bet nu, jāpatur prātā, ka Pēters tieši kā teica ir ļoti agresīvs cīkstons. Bet Reis Longo ir viņa treneris un arī Matt Serra. Un, jā, tie ir leģendāri, Džek. Un ja mēs salīdzinām interesantu statistiku, vienkārši nākotu studiju iedomājos. Chris Weidmans, pats Matt Serra, tad, kad viņiem ir iespējas cīnīties par titulu, viņi vienmēr parādās. Tātad šīs New Yorkā bāzētās saucamā cīņu kluba sportisti vienmēr ir gatavi uz titulu cīņām. Tas ir tas, kas man vienkārši tāds fakts palika prātā. Un ja to mēs paturam, tāpēc es arī vairākas liecos tomēr Aljamainam. Jo nu, pēdējās viņa performance ir vienkārši izcils. Es domāju, ka lai arī man liekas, ka tiešām ļoti, ļoti līdzīga cīņa un ļoti, ļoti grūti izvēlēties uzvarētājs. Es domāju, ka Janam cik arī, nu, viņam manā izpratnē ir pietiekami laba tā takedown aizsardzība. Viņš labi māk izvairīties no visādiem submission mēģinājumiem. Un es domāju, ka viņš ar savu agresivitāti un spēku dūrēs varētu arī pat varbūt, ja ne finišē, tad nu, diezgan pārliecinoši raundus vinnēt. Un, nu, es izvēlēšos Pēteru Jānu šajā cīņā. Pareizi jau mēs runājam, ja cīņa tomēr aiziet līdz tiesneša lēmumam, ņemot vērā takedown defense, noteikti var paņemt. Un tāpat laikā jāpatur prātā, Aljamain Sterlings ir piedzīvojis nakaut zaudējumus, diezgan smagus. Tā kā es domāju, ka jā, tieši šajā ziņā Pēters Jānis noteikti būs pietiekami daudz video redzējis, kā viņam rīkoties brīžos, ja Aljamains iet uz takedown. Un kas tomēr arī ir jāpiemina Pēteru Jānu pēdējie pretinieki, tas pats Uraja, arī ļoti labs wrestlings viņam ir, un arī Jose Aldo. Viņš tā arī viņu piebeidz, vienkārši gāja līdz pēdējiem neatlaidīgi, bet es tomēr atkal, lai tā intriga ir, es tomēr palieku pie Aljamain, bet man patīk tavi argumenti, tā kā es vienkārši pievienojies tiem komentāriem. Bet nu, tas ir cīņas sports, mums atliek vienkārši gaidīt. Jā, ar nepacietību gaidīt, kā beigsies šī cīņa. No, ķeramies klāt nākamajai, tātad co-main events, Amanda Nunes pret Megan Anderson, featherweight divīzija. Koeficienti ir tātad Amanda Nunes ir 1.07, ļoti izteikti favorīte, un Megan Anderson ir koeficients 8. Ļoti, ļoti izteikts underdogs. Nu, es pāris fakts pateikšu. Uz papīra un arī pēc loģikas domāju, Amandai Nunesai vajadzētu kā tankam pāriet pāri Meganai. Nu, vienkārši, man liekas, vispār bez variantiem, un arī mēs skatāmies visas pēdējās cīņas. Nu, viņi ir tik dominanti, tieši tāpēc viņi ir iesaukti par sieviešu greatest of all time. Nu, vispār bez variantiem. Bet atkal pāris fakti. Megana ir zaudējusi Holly Holmesai. Amanda diezgan smagi vinnēja Holly Holmes, un arī viņas Megana ar Holmes nemaz nav tik atšķirīgas. Abas ir stand-up cīkstones garas ļoti. Vienīgais Megan ir garāka. Un to arī Amanda teica, ka nu, tas viņai jāpatur prātā, un viņas game plans ir mēģināt dabūt Megan uz zemes un nu, tur visticamāk piebeigt.
Bet zinot manas spēku rokās, es domāju, ka viņi arī var nakautēt pilnīgi mierīgi. Nu, tā kā uz papīra, es teiktu, pilnīgi šī ir, es teikšu, piekartīšu koeficientiem, nu cīņa, kur vispār nevajadzētu šaubīties, bet nu, tas ir cīņas sports. Tieši tā, nu, tā kā viens sitiens un cīņa var beigties. Redzēs, vai šajā cīņā tas ir iespējams. Nu, Megana Anderson, viņa tiešām, jā, man liekas, ka, ja nemaldos, viņa varētu būt noteikti garākā sieviešu cīkstoņa UFC šobrīd. Varētu tā būt, jā. Es domāju, vēl randamēji varētu būt diezgan gara, bet man liekas, ka Megana ir garāka. Megana ir noteikti garāka, jā. Un, nu, viņa, jā, viņa ir izteikti striker, tā kā nemeklē baigi nekādas takedowns vai ko. Un... Tas, nu, cik viņai varētu sanākt, nu, es nedomāju, ka viņai ļoti liels iespējas pret Amandu ir, jo Amanda tiešām ir, manuprāt, tieši sieviešu MMA iespaidīgākā cīkstone, kas ir bijusi un ir, jo nu, viņa vienkārši tiešām kā tanks iet pāri visiem. Tas, ka viņai ir 13 nokauti karjerā, nu, tā kā tas daudzām sievietēm nav. Viņa noteikti, kad gribēs finišēt, redzēs vai sanāks, jo, nu, pēc... Jā, iepriekšējā pretniece arī nesanāca finišēt, kas, nu, tā kā... Jā, nu, jā, es katrā ziņā būtu interesanti, protams, ja underdogs šitik liels uztaisīt upset, bet nu, es īsti neradu, jā, izvēlās Amandas noteikti. Jā, nu, tīri atkal naudas nopelnīšanas ziņā. Holly Holmes pārsteidz pasauli un Ronda Rousey diezgan smagi vinē, bet es domāju, šis nav tas variants, tā kā paliksim pie drošības. Un, nu ko, klausītāji, skatītāji, mums atkal ir aizvedina telpas un pēc tam main events. Jā, ķersimies klāt galvenajai cīņai pēc brīža. Tiekamies pēc brīža. All right, lift off and the clock is started. Nu ko, esam atgriežušies atpakaļ mūsu studijā. Telps ir izveidināts un saldais ēdiens ķirsīts uz deserta. Jans Blahovičs pret Izraela Adesanju main events. Light heavyweight divīzija. Jā, es ļaušu tev sāc to. Tātad Izraels Adesanja kāp svaru divīziju uz augšu un izaicinās Blahovičs uz light heavyweight titulu. Koeficienti ir tātad 1.42 Adesanja ir favorīts un 2.80 Blahovičs kā underdogs. Ejot svaru uz augšu, Adesanja kā favorīts. Ko tu domā par šo? Es domāju, Izraels ir nākamais Conors McGregors. Viņš ir izcils. Viņš atšķirībā no Conora nav uzvarēts šobrīd. Pēdējās cīņas ir, nu labi, pret Romero, ok, tur varam parunāt, bet pret Košta viņa performance bija vienkārši perfekta. Pret iepriekšējo čempionu Robertu Whittakeru perfekta. Kas man patīk, ko viņš pats teica, neesat pārsteigti, bet es neaudzēšu svaru, kas ir lielākoties mīnus. Un ja mēs atkal atgriežamies pie Conora McGregora. Conors McGregors tad, kad uz welterweightiem kāp, viņš ēda steikus, viņš nenormāli uzēdās, un viņš nav slavens ar izturību. Un tur viņš atkal, tā teikt, bedra savu izraka, jo viņš ļoti ātri izšā pulveru un vienkārši Diaz to arī izmantoja pirmajā cīņā. Par Izraelu, ko es gribu pateikt, viņš ļoti labi vienmēr ietur distanci, viņš ļoti labi nolasa pretiniekus un viņš var noķert īstajā mirklī cīkstoņus. Bet gribu pateikt, kas Janam ir labi. Atkal atgriezīšos pie tā, ka oktagāna izmērs ir mazāks. Līdz ar to ņemot vairāk, ka Izraels tomēr mīl ieturēt distanci un Jans ir slavens ar savu poļu spēku. Es brīnos, ka viņš ir tik liels underdogs, jo... Nu, Janam ir visas iespējas uzvarēt. Liek piebilst, ka viņa pēdējā statistika ir 8-1. 8-1. Un vienīgais zaudējums viņam ir pret Jāgo Santos, kas, nu jā, viņu nakautēja. Bet ja mēs paskatāmies Blahovičs pēdējās cīņas, ir tīpaši pret iepriekšējo pretinieku, nu, tas ir vārdos neizsakām, jo iepriekšējais pretinieks, pat manuprāt, kā lielam John Jones fanam, uzvarēja John Jonesu. Būšu atklāts, viņš uzvarēja 3 no 5 raundiem.
Un vienkārši Blahovičs viņu pieveic nenormāli ātri, salauz degunu, viņam ir spēcīgi kāju sitieni, un viņš ir ļoti izcils klinčā, ko ir jāpiemin. Jā. Par Izraelu, ko es gribu teikt, nu, kā jūs teicu, viņam ir tas superzvaigznes faktors, ko es teikšu. Un, nu, varētu salīdzināt īsmā viņa cīņu pret Calvin Gastelumu, kad viņš gan izgāja pēdējā raundā, vai man liekas, championship raundos, un tā arī pateica, kur, nu, tā kā viņu filmā, viņš pateica, esmu gatavs mirt. Un tā ir tā mentalitāte. Un man liekas, ja Blahovičs viņu neuzvarēs ar nakautu, tad Izraels, es teikšu, nu, manā skatījumā ir favorīts. Viņš ir ātrāks, viņš var noķert un nakautēt cīkstoņus, kas daudz sākumā negaidīja, jo pirmās cīņas viņš visu decisionos vinnēja. Nu, un vēl ir tas variants, ja cīņa aiziet līdz tiesnešu lēmumiem. Es domāju, ka Izraēlam arī ir iespējas, tā teikt, outstraikot Blahovičs un nu, punktu sapelnīt. Bet, jā, vienmēr tas faktors, kad Blahovičs, nu, arī viņa statistika pret middleweightiem. Divi ir mēģinājuši, un Lūks Rakholds jūs vairāk atcerēsies savu zaudējumu ar lausto žokli. Tā kā, nu, tas arī ir tāds interesants. Jā, ja man, es uzreiz pabeigšu, ja man ir būtu jāliek savu naudu, es tomēr iet uz Izraelu, tāpēc, ka, nu, kā jūs teicu, superzvaigzne, viņš ir izcils, pēdējā performance bija, nu, perfekta. Un, ko viņš pateica, viņam ir divas vīzijas. Viena, ka viņš varētu vinnēt cīņu otrajā raundā ar tehnisko nakautu, un pirmo, kā viņš teica, paturēs cieši pie sevis, bet ja viņam izdosies, viņš publicēs, ka viņš to ir paredzējis, bet pēc cīņas. Tā kā redzēsim, bet... Neizklausās ļoti pārliecināti. Jā, vai ne, tu ka, nu, uzrakstai pašā dienā, bet nu gan jau datums tur būs virsū, ko var photoshopēt. Bet par Blahovičs, es teiktu, ja jūs gribat nopelnīt naudu, mierīgi varat likt, jo... Viņš var vinnēt to cīņu. Pavisam mierīgi. Noteikti, ka var. Es domāju, ka viņam kā liela, nu, negluži lielākam, jo garāks ir Izraels Adesanja, bet tieši, nu, tā kā uzbūvs ķermeņa ziņā, viņš, nu, ir tipisks light heavyweights. Viņš ir pietiekami labs tieši stāvot uz kājām, kā arī izbijis Polijā Muay Thai čempions, striking, viņš māk visu, ir pēc tam ielicis arī ļoti daudz cīņā uz zemes, kas nav Izraela, teiksim, cīņa gluži. Man liekas, ka Blahovičam, nu skaidrs, ka, protams, kā jau tas ir augstākajās divīzijās, ir daudz vienkāršāk ar vienu sitienu izslēgt pretinieku, vai sanāks Adesanju to izdarīt. Nu, man liekas, ka tā vienīgā iespēja viņam ir, ja Adesanja šo cīņu neuztvers pietiekami nopietni. Ja viņš viņu uztvers tāpat kā līdz šim cīņas ļoti fokusētu nopietni, tad es baigi daudz iespējas Blahovičam neredzu, jo nu, Adesanja manā izpratnē ir viens no, ja ne pats tehniskākais cīkstonis, kāds UFC ir bijis, kā viņš ietur distanci, kā viņš uzbrūk no distances, kā viņš kontrolē pretinieku ar visādiem feintiem un tamlīdzīgi. Nu, manuprāt, ļoti, ļoti baudāms, skatāms cīkstonis un tiešām iespaidīgs šajā ziņā. Manā izpratnē ir tā, ka Blahovičs, nu, viņam tiešām labākā iespēja būtu uzvarēt, dabūjot Adesanju gar zemi un tad kontrolējot vai nu tieši pēc, teiksim, vienkārši kā kontrolas laiku vai nu finišējot ar kādu submission, jo tīri pēc, teiksim, punktiem, nu, es neredzu, kā Blahovičs varētu vinnēt. Ja tas aiziet līdz tiesnešu lēmumam, tad tur esmu pārliecināts, ka visos piecos raundos Izraels daudz, daudz vairāk un sekmīgāk uzbruks. Tā kā, kādas ir iespējas, to mēs, protams, redzēsim. Diezgan interesanta cīņa. Nav arī tā, ka Blahovičs pats būtu ļoti aktīvs tieši grappling ziņā. Viņam, protams, ir labs backgrounds, bet viņš arī to ik pa laikam dara, nu, grūti ir par tādu saņu, jo, nu, tā kā daudz ir arī mēģinājuši, nu, nav es teiksim,
Nav bijis tāds kaut kāds super liels wrestlers, kas to būtu aktīvi mēģinājis visu cīņas laikā. Viņam arī ir diezgan liels takedown defense. Nu, wrestlers, kas mēģināja, un tā arī bija smagākā cīņa Izraēlam, bija tieši Kalvins Gastelums. Ko es nepieminēju, Jans Blachovičs ir uzvarējis arī cīņu ar stand-up čauku. Tā kā teorētiski ņemot vairāk, ka viņš labs ir klinčā, var paveikties, bet... Izraels ir izbijis kitboksers izcils, līdz ar to klinču viņam arī nav svešs, bet kā Izraela arī treners atzina, Izraels vienīgās sakāves kitboksā arī ir piedzīvojis pret lielākiem cīkstoņiem. Šoreiz arī rīča atšķirība nav tik liela, tieši kā tu minēji, viņam ir diezgan tuva. Izraels ir nedaudz garāks, bet nu, ņemot vērā Blachovičs svara pārsvaru, tā kā tas nespēlē cik lielu lomu, plus vēl oktagāns ir mazāks. Bet es piekritīšu visiem taviem faktoriem un ņemot vērā to, ka viņš fokusēs, viņš tomēr ietvers arī to savu nu, legacy, jo angliski ir svārds, lai viņš būtu tas nākamais Conors McGregors. Es domāju, ka viņš uzvarēs cīņu. Viss var notikt. Un ja arī viņa treneris atzina, ka viņi augstu vērtē pretinieku. Arī pats Izraels atzina, ka viņš neskatās pār Blachovičs, viņš saprot, ka tā cīņa nebūs viegla. Es domāju, viņš ieradīsies, man liekas, viņš parādīs izcilu performansi, ka es gribētu salīdzināt, kā Holloways pret Calvin Kattāru. Kattārs arī ļoti, viņam ļoti labs boks, ir, viņš ļoti smagi sit, tāpat kā Blachovičs, bet UFC ir jāpārdo cīņu, būsim reāli. Un pastieties, kā Holloways nocīnījās. Nu, tas bija izcilu. Un man liekas, ka Izraels var ieslēgt to iznīcināšanas variantu, ka viņš vienkārši nu, perfektu performansi rādīs. Un man liekas, ka... Jāpiekrīt mums tomēr ir bukmēkariem un ka Izraēlam ir lielāks iespējas uzvarēt šo cīņu. Jā, nu man liekas, ka ja gribās ņemt šajā main kārdā kādu, teiksim, underdogu, tad Blachovičs noteikti ir labs variants, bet es izvēlēšos Izraēlu kā cīņas uzvarētāju šajā cīņā. Jā. Nu tad vēlreiz varam ātri. Tātad es ņemu Izraēlu, tu arī ņem Izraēlu. Jā. Abi ņemam Aman Nunesu, yep. Tu ņem Petru Jānu, es ņem Aldžemeju, yep. Tu ņem Islam, par ko es arī tagad sāku šaubīties, bet lai paliek Dobers, un abi ņemam Aleksandru Rakiču. Yep. Skan labi, nu ko? Jā, skatāmies cīņas, ja ir kādi jautājumi, rakstam komentārus, piežam laikus, un tas arī viss šoreiz. Paldies. Tiekamies, paldies.